Sveicieni jums no Ventspils. Šeit Kurzemes televīzija sagatavojas 15 minūtes ar jaunāko mūsu pilsētā. Aizvadītās divās dienās, otrdien un trešdien, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Kurzemes reģiona pārvalde saņems 7 izsaukumus. 2 izsaukumi bija maldinājums, savukārt viens Ventspilī noslēdzās pat ar evakuāciju. Otrdien neilgi pirms 11. Vakarā Enkura ielā Ventspilī dega elektrības transformators 5 kvadrātmetru platībā. Pirms ugunsdzēsēju glābēja ierašanās no blakus esošās ražošanas ēkas, kurā tiek ražot zivju konservi, evakuējās 5 cilvēki. Ugunsgrēks Enkura ielā tika veiksmīgi nodzēsts ar ugunsdzēsības aparātu palīdzību, nepiesaistot papildus tehnikas vienības. Oktobrs patiesi ir salidojuma mēnesis. Savas jubilējas aizvadījuši vairākas Ventspils skolas un nu salidojuma rīko Ventspils izglītības pārvalde. Kāda skaidrosim sižetā? Kamēr daudzās Ventspils izglītības iestādēs saistībā ar jubilejām notiek pedagogu un absolventu tikšanās, Ventspils izglītības pārvalde organizēja savu kvalifikācijas celšanas kursu dalībnieku un absolventu salidojumu. Jaunradas namā pulcējās Ventspils skolu un bērnu dārzu skolotāji un vadītāji, lai aprunātos, apmainītos ar idejām un gūtu iedvesmu jauniem sasniegumiem. Ventspils izglītības pārvalde regulāri organizē kursus un seminārus skolotājiem, kurus labprāt apmeklē tie, kuri vēlas kāpt pa karjeras kāpnēm vai vienkārši vēlas paplašināt zināšanas savā profesijā. Veidojot šo sistēmu, mēs ļoti domājām par saviem cilvēkiem, lai piedāvātu tieši to, kas ir aktuāls, tas, kas ir mūsdienīgs un tas, kas ir nepieciešams. Šīs profesionālās pilnveides programmas mums gatavo mūsu pašu praktizējoši pedagogi, gan pedagogu atbalsta dienesta konsultanti, gan pirms skolas izglītības iestāžu vadītāji, vietnieki, gan arī skolotāji, pedagogi, kurus mēs iesaistam pie konkrētām profesionālajām pilnveides programmām. Apmācību kursu absolventu salidojums notika ar devīzi Sapņo domā dari. Latvijas Universitātes Kuldīgas filiāles direktore Ruta Karloviča sniedz iedvesmojošu stāstu par tēmu, kas mums cilvēkiem ir svarīgākais. Pēc Rutas domām tas svarīgākais ir laiks. Jo laiks ir iespēja. Laiks bija arī vakar mums kā iespēja, šodien brīnišķīga iespēja, bet vislielākā iespēja priekš rītdienas. Ja mēs dzīvotu vakardienā, tad mēs noteikti dzīvotu vēl ar svecīti, bet laiks ir attīstījis mūsu un pilnveidojis tik tālu, ka mums ir šodien mega daudz, kas vairāk nekā gadu atpakaļ, nekā 5 gadus un nekā vakardien. Un tieši tās ir tās iespējas, ka līdz ar laiku mums ir iespējas arī cilvēkiem augt, pilnveidoties, attīstīties, būt konkurētspējīgākiem, piepildīt savus sapņus, jo bieži vien mēs sapņus tieši norokam, cilvēkam ir tendence, sapņo visi un skaistus sapņus sapņo. Bet īsteno neliela daļa, jo tāpēc, ka šos sapņus norok ar visādiem argumentiem bailēm, ar pamatot arī par laiku, ka mums taču nav laika, kur lai es vēl atrodu tādu laiku. Un attiecībā uz pedagogiem mums ir, es pat gribētu uzdrošināties teikt, tas ir stereotips, kad mums vairāk nekam citam laika nav, bet šodien brīnišķīgi šie cilvēki pierāda pilnīgi kaut ko citu, ka viņi ir dzīvo laikam līdzi. Pasākumā arī paši kvalifikācijas paaugstināšanas kursu absolventi dalījās motivējošos stāstos. Skolotāja Baiba Šimkiva stāstīja, kā esot dekrēta atvaļinājumā izdevies pietuvoties savam sapnim. Skolotāja un šobrīd jau bērnu dārza Margrietiņa vadītājs vietniece veiksmīgi pabeidza 2 gadu apmācību programmu iesācējiem un topošajiem vadītājiem VIP akadēmijā. Visu laiku kaut kāds mudinājums, kad es kā pedagogs, jā, man patīk tas, ko es daru, bet visu laiku gribējās tā kā iedrošināt jaunos pedagogus, jo jaunie pedagogi, kas nāc, viņi tādi bailīgi un man kā pedagogam bija diezgan tā kā mazas iespējas, ka es tikai kā pedagogs kā varu palīdzēt. Un tāpēc arī tas bija varbūt viens no motivatoriem, ka es gribu palīdzēt citiem, justies ērti, droši, ka tas pirmais solis pēc savas pieredzes spriežot ir diezgan bailīgs. Un ja tev nav kas atbalsta, tev nav kur aiziet jebkurā brīdī, tas ir vēl biedējošāk. Bija vasara. Pagājušā gada vasara, kad man zvanīja Bakanauskas kundze, viņa teica, ka ir tāda iespēja, bet par vadītājas vietnieci. Tajā brīdī viņa teica, ka man ir 2 dienas laika, lai apdomātos un varētu sniegt viņai to atbildi. Pēc sarunas pagāja man, prāt, 5 minūtes, kad es zvanīju un teicu, jā, es esmu gatava pieņemt šo izaicinājumu.
Pasākuma noslēgumā skolotāji pulcējās nelielās grupās, lai pārunātu, kā viņu profesionālo darbību ietekmējas apgūtā mācību programma un kas būtu nepieciešams tālākai izaugsmei. Tikai 3 dienas bija atvēlētas, lai pierakstītos Ventspils poliklīnikā uz organisma stāvokļa pārbaudi ar viedoķermeņa masas analizatoru. Šādas pārbaudes popularitāte ar katru gadu pieauga. Ja pirmajos gados, kad poliklīnika aicināja uz izmeklēšanu bez maksas, varēja droši paspēt pierakstīties pat pēdējā brīdī, tad šobrīd gribētāji ir ļoti daudz. Pat pēc tam, kad poliklīnikas vadība palielināja dienu skaitu, kurās var izmantot šo pakalpojumu bez maksas, ne visi, kas to vēlējās, līdz bezmaksas procedūrai nonāca. Ventspils poliklīnika iedzīvotājiem vairākas reizes gadā piedāvā izmeklējumu bez maksas ar daudzfunkcionālo ķermeņa masas analizatoru. Šī aktivitāte parasti notiek vai no Eiropas sporta nedēļas vai veselības nedēļas ietveros. Šoreiz šo pasākumu īstenojam sadarbībā ar izglītības pārvaldi, kas realizē Eiropas sociālā fonda projektu Ventspilnieku veselības veicināšanai. Un šajā reizē pasākums bija salīdzinoši ilgāku laika posmu no 28. septembra līdz 30. oktobrim, kopā 11 dienas, katru otrdienu, ceturtdienu. Daudzfunkcionālais ķermeņa masas analizators ir sava veida gudrie svari, kas ļauj noteikt ne tikai ķermeņa svaru, bet arī muskuļu, tauku un kaulu masu, vielmaiņas ātrumu un citus rādītājus. Procedūra ir ļoti vienkārša un neaizņem daudz laika. Cilvēks uzkāp uz svariem, paņem īpašus sensorus un burtiski minūtes laikā tiek pie izdrukāta rezultāta. Šoreiz gribētu pievērst uzmanību viscerāliem taukiem. Tas ir tie tauki, kas ir iekšā ap organiem. Tiem jābūt, jā, bet ja tos daudz, tad tie var ietekmēt mūsu dzīves kvalitāti. Var izraisīt nopietnas veselības problēmas risku. Tādus ir piemēram, kā paaugstinātās inspiediens un otrā tipā cukurdiabēts. Cilvēki arī grib zināt savu metabolu vecumu, jā, tā saucam bioloģisko. Jā, ja cilvēkam nav problēmu ar svaru, tad, protams, cipars būs mazāks. Ja tikko svārs iet augšā, tad arī tas cipars būs liels. Arī rada vēl kopēju ūdens daudzumu. Pārsvara cilvēki dzēr pa mās. Tajā izdrukā mēs varam redzēt, cik svēr rokās, kājas, cik tur muskuļu masa, tauku masa. Visu to var redzēt. Ja. Reizam ir tā, ka viena roka vai kāja noslogota vairāk, tur muskuļi vairāk, smagāk. Jā, to var redzēt. Vienīgā kontraindikācija šīs pārbaudes veikšanai ir elektrokardiostimulatora klātbūtne. Un šī ierīce nav piemērota arī bērniem. Pateicoties šiem izmeklējumiem, cilvēks var pielāgot savu uzturu un fiziskās aktivitātes. Un tas ir svarīgi noteikt slimību diagnosticēšanā un atveseļošanās procedūru veikšanā. Ja katru gadu iziet šādu pārbaudi, var izsekot izmaiņām organismā un veikt nepieciešamos pasākumus, lai uzlabotu savu veselību. Ikdienā šie izmeklējumi ir maksas pakalpojums, bet nākamgad pavasarī atkal būs bezmaksas akcija. Ikdienā liela izmēra atkritumus un mēbeles bez maksas iespējams nodot šķirotu atkritumu pieņemšanas laukumos – Jēkabielā 47. Numurā un Siguldcielā 8. Katru dienu, izņemot pirmdienas. Bet divas reizes gadā, pavasarī un rudenī tiek rīkota atkritumu savākšanas akcija, kad konteineri tiek novietot dažādās adresēs, lai cilvēki varētu samest liekās mantas, tās nekur nevedot. Šīs nedēļas nogalē 28. un 29. Oktobrī pārventā Ventspils labiekārtošanas kombinācijas gaidīs mēbeles un remonta atkritumus, kokmateriālus, durvis, logu, rāmjus, bez stikliem un iepakojumu. Sestdien 20. oktobrī viss sāksies 9. Rotas ielā. Pulkstens 11. Konteiners jau būs Lauču ielā, 1. Kaļķu Saldus ielas krustojumā, no 3. Empūtes un Mazās Ozoli ielas krustojumā. Akcija noslēgsies 5. Un nākamajā dienā svētdienā tā turpināsies pārventā. 9. No rīta liela izmēra nevajadzīgās mantas varēs izmest stacijas ielā, 11. Sabavas, bet 13. Iecavas ielās. Akcija noslēgsies Staudzenes centrā, kur konteiners atradīsies no 3. Līdz 5. Pēcpusdienā. Akcijas laikā netiks pieņemt sadzīves atkritumi, elektropreces, bīstami atkritumi, nulietojumi, lietotas riepas un būju nojaukšanas atkritumi, kā arī dārza zaļie atkritumi.
Paldies, ka izvēlaties skatīties Kurzemes televīzijas veidoto programmu. To varat redzēt pirmdienās, otrdienās, ceturtdienās, piektdienās, pussešos vakarā ar atkārtojumiem rīta stundās bez 15.10. Bet vēl ērtāk skatīties savos telefonos, ja piesakosiet mūsu kanālam Facebook kontā vai YouTube kanālā. Ventspils izglītības pārvalde organizē nodarbības izglītības iestāžu darbiniekiem un ventspilniekiem garīgās veselības uzlabošanai. Ik viens var pieteikties dalībai bezmaksas tiešsaistes nodarbībā, kas notiks 4. novembrī 2014. Programmā stresa un izdegšanas sindroma mazināšana, savu resursu apzināšana, psiholoģiskā atbalsta sniegšanas pamatprincipi līdz cilvēkiem krīzes situācijā, psihiskās veselības saglabāšana senioru vecumā, psihiskās un fiziskās veselības saistība un fizisko aktivitāšu pozitīvā ietekme uz psihisko veselību. Nodarbības vadīs certificēta psihologa Jolanta Segliņa-Luškova. Pieteikumu var iesniegt aizpildot veidlapu, kas pieejama Ventspils izglītības pārvaldes mājaslapā.